Jau 7. Gadu pēc kārtas septembra 3. Nedēļa ir veltīta bezbērnotības problēmai. Tās mērķis ir sniegt atbalstu bezbērnotības skartajiem cilvēkiem un veicināt sabiedrības izpratni par to, jo bezbērnotība kļūst aizvien izplatītāka. Kā atrast dzīvē jaunu mērķi, vai kāds ir spiediens darba vidē, piemēram, vai tēma, kā tiek atspoguļoti bezbērnotība medijos un filmās. Un katras šīs tēmas ietvaros, katru dienu ir dažādi webināri un diskusijas, kur cilvēki runā par šīm tēmām. Pasākums ir bezmaksas, taču pieejams tikai angļu valodā tiešsaistes vietnē worldchildlessweek.net. Sabiedrības neprasme būt iejūtīgiem un saprotošiem ir viens no galvenajiem iemesliem, kāpēc cilvēki bez bērniem bieži jūtas nošķirti no sabiedrības un neiederīgi tajā. Mēs ar draudzeni gaidījām vienā laikā bērniņus, un es zaudēju šo bērniņu, un viņai piedzima bērniņš, un tad viņa nāca man pretī pa ielu, un ieraugot mani, aizgāja tā kā ielas otrā pusē un pagrieza vēl galvu uz otru pusi. Un man tas tajā brīdī sāpināja. Inta nevaino sabiedrību tās attieksmē, jo tā ir neziņa, kā rīkoties, nevis izvēle. Radīt sāpes. Kad bezbērnotības skartie cilvēki sāk runāt par savu problēmu, apkārtējie bieži viņus māca, kā rīkoties un neapdomīgi jautā par iemesliem. Tie jautājumi par to, kāpēc tev nav bērnu, kas rada atkal tādu spriedzi, ka tam cilvēkam jātaisnojas kaut kādā ziņā, bet īstenībā jau nav par ko taisnoties. Joprojām ir ļoti liels spiediens un šis vēsturiskais domāšanas veids par to, ka sieviete ir tas pats, kas māte, bet patiesībā māte ir tikai viena sievietes loma. Biežākas sarunas par šo tēmu var veicināt sabiedrības izpratni un līdz ar to līdzjūtību, kā arī mazināt radušos stereotipus. Galvenie stereotipi ir, ka bez bērniem nevar būt ģimenes vai ka cilvēkiem bez bērniem ir ļoti liela brīvība, nav nekādas atbildības un var pilnībā sevi veltīt hobijiem un karjerai. Latvijā vidēji katra trešā sieviete piedzīvo bērna zaudēšanu kādā stadijā, kā arī katrs piektais pāris Latvijā ir saskāries ar neauglību, stāsta psiholoģe. Artūrs Oļševskis, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.